Sasa. Vasaras pirmajās dienās. Un šī pasākuma mērķis mums ir savienojis, jo mēs visi gribam mieru, un mēs viņu tagad noturēsim. Mēs bijām diezgan noguruši atnācām. Un šīs vasaras sākums ir vīru svētki. Vīriešu svētki. Jūs esat zirgu kopēji vīri. Jūs mums esat vajadzīgi zirgu skopi. Nevis karājies. Pirmais pasaulē pasākums, kurā veči vairāk nekā mēs. Tāpēc, ka jums būs zirgs kopi. Sākt ar zirgiem strādāt, kā arī mums Gunārs pateica, ja? Ka tās ļavas var arī skapt visu kopi uz Latvijā. Un nav vajadzīgi tādu traktu vienkārši darbi. Un... Līdza mani visi ļaudi sarķēniņu līdzināja. Līdza mani visi ļaudi sarķēniņu līdzināja. Man bija dzīļa vairāk viņš tā pašam ķēniņam ir. Man bija dzīļa.
tas, kas mums ir jāpēc. Savu dzīves veidu. Un Vendeļējums bija 17. bērns. Jūs to zinājāt? Matars bija Jep. 12. Agri vēl kaut kas labs sanāk. Vēl vēl kā ģimene. Kas to param? Tā Thank you.
es varu iesaukt to pirmo ar to, ka tas līdzinās manai bādai. Bet es domāju, ka tas ir kā cils cilvēks, es varu piekrist tam, ka tas ir klīgs dziedājums. Bet es arī gribu kaut ko sniegt par vairāk, ja piemiņu bādu skaidrs. Nē, aiztiec. Lai Dievs ir ar mums, palīdz mums mieru turēt, gan uz Lucavas salas, gan visā Latvijā, gan visā pasaulē. Lai top miers, visu karošu, izjūst, papīt. Lai top sirdis, kas cīnās par to. Lai dzimst bērni, kas saglabās. Šīs zemes mieru un Dieva pasaules veidus. Skaistu bagādu un necītams kūtas, kāda vienas šodien. Lai top miers un Dieva pasaules, lai top
bija vārti, kam bija vārti, man pašām ir stipri vārti. Lai bija vārti, kam bija vārti, man pašām ir stipri vārti, man pašām ir
ļaudis. Bet mums aizies. Lai ir mums tā. Nu kā, tā ir udrība. Rūtiņ, paņem to kameru turieni. Es tā darīju. Un 1. maijā notika augšām celšanās brīnums, kad Saeimas priekšsēdētāji atzina pilsoņu kongresa 55 gadu jubilejā viņu joprojām pastāvēšana. Un tas nozīmē, ka pilsoņu kongresa ir augšām cēlies. Un, tas nozīmē, ka pilsoņu kongresam tagad ir liktenīga iespēja nodibināt īstu valsti šeit. Bet tikai tad, ja viņi saslēgsies ar latviešiem uzticamiem citautiešiem Latvijā. Un novēlēsim viņiem to prasmi. Un mums spēku iet talkā pilsoņu kongresā, lai mēs izveidojam īstu valsti Latvijā. Kuru mēs paši pārvaldām. Mēs, Latvijas iedzīvotāji. Bet priekš tā mums ir jākļūst gudriem, kā tie gudrie vīri, kas dzimstajās pirtīs. Un tāpēc mums ir Latviešu biedrībā kursi. Burtnieku kursi vai saulori kursi. Un jau daudz nemaz nav jāzina, dažas stundas pastudē internetā. Un var viss sakārt. Un mēs jums to esam uzdāvinājuši, mīļi Latviešu biedrība, labie.lv. Lūdzu, studējiet, un mēs varam ātri visu atgūt. I Centrālu banku, i Komercbankas, i laukus, i ciematus atkal piepildīt ar mūsu bērniem un mazbērniem. Lai top! Lai top! Lai top. Liels paldies jums par rituālu. Vēl kāds grib kaut ko pateikt? Lai tas spēks, ko sajūtam patreiz šajā vietā, un tas miers apkārtnē un visur, būtu arī miers vienmēr. Lai to. Lai to. Дито. Не получилось. Давай, давай. Я вас научу. Видишь, ты как хотеть, ты не считаешь там. Очень старая гитара. Так, что играем? Что душа желает? Что душа желает? Вот это такие слова. Да. Ну, замечательные, да? Душа поет. Ничего, очень красиво, нет, пожалуйста. Нет, я знаю, что красиво, потому что у нас все песни мелодичные. Пойте, просто... пойте, не думайте, пойте, милая. Очень красиво, не бойтесь. Пожалуйста.
Пойди, погодь. Tu vari daug jie spasēdēt, bet cik ilgi?